Uz tikšanos ar veselības ministru šodien ieradusies visa Latvijas ģimenes ārstu asociācijas valde. Asociācija norāda, tās biedru vairākums bija lēmis, ka par esošo finansējumu ārsti gatavi slēgt līgumu tikai uz 2 mēnešiem, nevis uz gadu. Nozares ministrija uzstāja, līgums jāslēdz uz visu gadu. Kolēģiem zvana, saka, ka jāapraksta obligāti līdz 27. 28. Nopublicēs visus tos, kas nav parakstījušies, lai pacienti meklē jau citus ģimenes ārstus un kad ministrijai skaidrs redzējums, kā nodrošināt šos te pakalpojumus. Veselības ministrijā norāda, par ārstu aizvietošanu prasītais papildu finansējums būs no janvāra, prakšu uzturēšanai no februāra. Būs pieejams arī papildu finansējums aptuveni 16 miljonu € apmērā, taču tikai pēc informatīvā ziņojuma apstiprināšanas. Tajā jāiekļauj nākotnes plāni primārās veselības aprūpes uzlabošanai nākamo 3–4 gadu termiņā. Ministrija sola šādu plānu valdībai iesniegt janvārī, taču papildu naudu primārās aprūpes ārstiem būšot jebkurā gadījumā, tāpēc ministrs aicināja ģimenes ārstus parakstīt līgumus līdz šai piekdienai. Mēs šodien runājam par uzticības. Tomēr nozare ir nepieciešama uzticēt veselības ministrijai, ka tomēr nākotnē darbības būs citādāk nekā agrāk, un es arī to garantēju pats personīgi, ka par uzturēšanu un aizvietošanu mēs jau janvārī to var redzēt ministrijas kabineta lēmumos. Manuprāt, ka komunikācijas kļūdas mums bija, vajadzētu vairāk patieši runāt nekā kādreiz caur presi vairāk. Un es ceru, ka tomēr kolēģi atbalstīt manu aicinājumu. Arī lauku ģimenes ārstu asociācija piekrīt, ka papildu finansējums ģimenes ārstiem ir vajadzīgs, jo pieauga arī pienākumu apjoms. Un tomēr šoreiz viņi neatbalstīja kolēģu asociācijas lēmumu par līgumu slēgšanu uz 2 mēnešiem vai iespējami mazāku darba dienu skaitu. Tāpēc pretēji pilsētu ārstiem laukos līgumi ar Nacionālo veselības dienestu noslēgti 99% lauku ģimenes ārstu. Mēs slēdzam, jo mēs vienkārši arī uzticamies valdībai. Es vismaz ceru, ka tā tam vajadzētu būt un ka šī ierezervētā budžeta nauda primārajai veselības aprūpei būs. Un viņa īstenībā noteikti būs, bet ir galvenais jautājums, no kura mēneša. Tikmēr Latvijas ģimenes ārstu asociācija norāda, ticība nav tik rožaina, jo pieredze ir tāda, kāda ir. Asociācija par tikšanos ar ministru informēs biedrus un kopīgi lems par tālāko rīcību. Zando Zobalodīvo-Repītis, Latvijas televīzija.